kulinārshows ar Roberto Meloni, 100 dienas, 100 receptes, recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla, che tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Mua! Ricardo Foglie, Es tev varu tā pasmukāt, ka man patīk šis rādījums. Prieks būt šeit, virtuvē. Tad, šodien kopā ar tevi, kā tevi iet? Ļoti labi, kad redzu. Itāļus ļoti labi. Kad es redzu cilvēkus, tā kā tu tik forši smaidīgi, skaisti un vispār talantīgi. Jo mēs varam patikt, vai ne, kad rītdienā tev tā kā jubilēja, 5 gadu jubilēja. Manai zelta medaļas, Eiropas čempionāta zelta medaļas jubilēja. Jā, Barcelona. Bet šodien mēs zelta medaļa būs šeit virtuvē, vai ne, Inetiņa. Ko mēs šodien gatavosim? Tad, tulīt paņem pirtspalvu un lapiņu, mēs tulīt pateiksim visu sastāvdaļas. Ja man... Jā. Sastāvdaļas arī. Jā, mums būs viena liela karpa, kartupēlīši un mazsalīti gurķīši. Ok. Tad šodien zivju, jā, zivju dienā. Ok. Mēs varam sākt, droši vien, te baigais process ir. Kā vienmēr. Ok. Es mazgāšu rociņu, un es esmu tavā ricībā. Tā es rindā, jā? Jā. Es esmu uz strīpas ritika. Tā kā es tev teicu, ka šodien... Man producenti teica, un tante Giovanna arī teica, Roberto, šodien tev nāk īna, tad tev jābūt riktis divas dienas krienu riktīgi, lai gatavotos. Un tad varam sākt. Tu paņēmi pilspalvu un lapiņu, aizskrien ātri, tāpēc, ka tu līdzi Inetiņa pateiks mums visas sastāvdaļas. Olē! Tā, gatavēs neesmu uzreiz tā pa sastāvdaļām, bet neko īpaši nevajadzēs. Mums vajadzēs vienu zivi, daudz jaunas kartupēlīšus. Jā. Uztaisīt pagatavot mazsalīs gurķis mums vajadzēs dieles, ķiploku, minerālu ūdeni, ja? Un jūsu zvanus, jo mēs gribam arī dzirdēt dažādas vairākas receptes, kā pagatavot mazsalīs gurķīšus, jo cik es pazīstu cilvēkus, katram ir sava recepte. Un man liekas, mēs labprāt uzklausīsim, vai ne? Jā, vairākas mēs variants. Ne tikai klausīsim, bet jūs varat rakstīt Facebookā labsēdienas labiem draugiem. Paskaties, kas man te ir. Visādas lapas, es pēc tam lasīšu jūsu komentārus un labas vispār ļoti interesanti. Amika Ineta, ok, tad, ko mums vajag darīt? Tev ir divi varianti. Vai nu tu ņem zīvi un nogriezīsi galvu? Jā. Vai nu tu tīrīsi kartupēļus? Tīrīšu kartupēļus. Nu, es tā cerēju, ka izvēlēsies pirmo. Nē, es arī darīšu par to zīvi riktīgi. Iedod man, es viņu tikšu galvu. Labi. Tad. Tev asti atstāsim, jā, mums jānogriež galva, un pēc tam mums ļoti tā pa muguriņu jāsagriež būs smuk. Jā, tulīt, es varu... Vai šeit mēs varam pēc tam mērķināt, jā? Uz dēlīt, dēlīš, nu labi. Nāzi. Tad nāzi, riktīgi. Nē. Mums jāpieceļ tā. Es jau ne... Un šeit tu vari griezt. Ok, ļoti tad... Ļoti daudz, nē, lai mums ir ko ēst, jā? Rociņas augšā, hands up, un šeit, jā? Jā. Mamma santa. Tu teici, ka trenējies divas dienas, nu, trenējies, kaut kā es neredzu. Kur tas spēks? Asins tek. Tā ļoti emocionāliem cilvēkiem tagad laikam nevajadzētu skatīties. Nē, bet viss kārtībās, tas ir reģēns. uzmanīgi. Jā, nu galvenais, lai nav mans asins. Tā man jau tagad ir rokas jāmaz. Pa vidu. Jo, Haidi. Tā, es ņemšu nāzi un tīrīšu kartupēļus. Tad šodien es iemācīšos. Nu, tante Giovanna droši vien man iedeva tādu nāzi, kur vispār ūdeni pat nevar sagriezt ar šito. Tikšu gala. Bet daudz garšīgās būs, ka tu tāds tiešām... Ok, tad galva ir. Prom. Bez galvas, jā? Jā. Galva iedosim pēc tam kartīši. Pēc tam var zupu varīt, jā? Jā, ok. Tad, tā kā šeit ir...
Ko tagad man vajag darīt? Jā, nē, tagad ļoti uzmanīgi, jo mums būs jāatver tās zivs un jāieliek cepeškrāsnī un pēc tam vēt. Jā, notīra viss, kas ir iekšā. Īnetiņ, es man nedaudz patīrīšu, zin kā, lai cilvēki nedomā, zin kā. Tāda. Ni. Vairāk tīru un vairāk ir. Tāpēc es domāju, tu izdari, tev vajag šitā te pa muguru, jā? Jā. Tur uzmanīgi, tur tiešām jākoncentrējās, jo... Jā, es nekad nesmu to darījis. Jā. Nu, redzi, tu esi to darījis? Nu, beidzot, ir kaut kas, ko tu neesi darījis, un es esmu blakus, un var tevi atbalstīt. Vajag lielo nāzi vai vajag maziņu? Jo lielāk, jo labāk, jo nav tik vienkārši šis process, jā? Jā, man šis ir. Allora, aste... Nē, aste, nē, to mēs atstāsim. Jā, tā vajag viņu. Es zināju, ka man vajadzēja iemācīties. Tā, iegriez nedaudz, jā? Si? Un tad tā, turpini. Si? Bet neaizmirši, ka tur kauli ir arī, jā? Kaulos nevajadzētu iegriezt, tad savādāk pagrūtinās tev procesu. Jā, mēs nevaram iet reklāmas pauzē. Tad, jā, es tu līdz saņemšos. Es nekad gribēs, to darīt. Gribi varbūt. Bet vajag šito atvērt, jā? Jā, atvērt tā, lai pēc tām zivs arī atvērās. Nedaudz iegriez, un tad tev būs vieglāk. Tad drošāk var. Nu, drošāk, jā, tu līd. Jā, redz, ka viņš nāk vaļa. Vēl drošāk, jā. Jā. Jā, un tad, ko vajadzēja darīt, Tīneti? Nē, vēl tev jāgriež un jāgriež dziļāk, kamēr tu tiec līdz vēderam, jā, un tad mēs varēsim to zivi atvērt. Un izņemt visu, kas nu mums nav nepieciešams, kas tur iekšā ir, jā? Mamma! Un šodien tu atcerēsies. Es jūtu, kas kustas te iekšā. Jā, nu ļoti forši. Šodien labsēdienas labiem draugiem, šodien gatavosim karpu, vai ne? Tik patīkami, ka vīrietis virtuvē ir sasvīdis, vai ne? Klausies! Kā ir starp citu ar svišanu? Tev patīk svist virtuvē vai vairāk tev patīk svist tomēr sportā? Kad tu trenējies? Man patīk sportot. Ko mēs esam redzējuši. Svišana ir neatņēmama sastāvdaļa, tāpēc es to uztveru nevis kā bonusu, bet gan kā pienākumu. Bet tā ir neatņēmama sastāvdaļa. Un jā, savā vietā svist sporta zālē tur piederās pie lietas sviedri. Pastāsti man kaut par, nu, kā treniņa laika, kad tu trenējies, kādas tev bija attiecības ar ēdienu? Es domāju, tu par to puiku jautāsi man. Kā, tu ēdi daudz vai kāds? Jā, es ēdu minimāli, jo tikai to, kas bija nepieciešams, jo ar mani strādāja dietologs, kas man rakstīja ēdienkarti. Atkarībā no slodzes, jā, jo citas dienas es trenēju divreiz dienā, citas reizes vienreiz dienā, atkarībā no slodzes. Cik ilgi piedod katru reizi? Atšķirībā no gada laika. Piemēram, man bija... Atšķirībā tik tālu sezonai. Jā, viens skatītājs man rakstīja, lai nokļūtu līdz gold medaļa. Jā, līdz zelta medaļa. Līdz zelta medaļa, jā. Nu, gadus 20 jāsporto. Inetiņa, mīļa, nāc. Ne, nevarēsi. Nāc pie manis. Tā, jā. Itālis padodās. Es gribēju baigi lielītis, bet džeks no sardīnas. Kad padodas Itālis, tad nāks latviešu meiteni un viss sakārtos. Nu, tas ir tas. Ne, ja godīgi, šī tiešām ļoti liela zivs, jo es parasti tad ņēmu mazāks. Nu, tad saprotis, es šodien... Es aizbraucu uz Kuldīgu tā no rīta, lai tev dabūtu labāku zīvi, zin kā. Uz Kuldīgu, jā? Jā. Kuldīga mums slavena ir ļoti ar labu zīvi, jā? Jā. Tas ir atklājums man. Tā ir esmi zīvi, jā. Es pāris centrālajā tirgu vispār iegādājos. Ārē, tad par Itīgu tu dod vaļu. Protams, kā? Un tad es tev teicu drošāk. Ej, mīļa, bet zin kā, nu drošāk, ka es tev varu dziedāt dziesmiņu, ja tu gribi. Labprāt. Man liekas, jau ar dziesmu pa dzīvi vienmēr vieglāk, vai arī virtuvē noder. Tād, pastāsti man, jā, kamēr mēs griežam un priecājamies, jā, bet tiešām, tas ir
ļoti grūti trenēties. Okay, vai tev tiešām patika? Kā tev bija? Kad tu biji maziņā? Tu gribēji kļūt pa atlētu, pa sportistēm? Cik es tevi atceros stāvēt uz godu piedestāli, dzirdēt himnu ar medaļu un smaidīt skatītājiem, tas ir bija mans sapnis no, man liekas, 2 gadi man bija. Nu, cik es atceros sevi. Jā. Tāpēc, ka man abi vecāki arī bija sportisti, vieglatlēti. Kādi sportisti viņi bija? Vieglatlēti, jā. Tētis bija sprinters un mamma arī lēca tālēkšanā. Pēc tam arī mani trenēja, jo no, viņa piedzemdēja mani un viņa uzreiz kļuva pa treneri. Un viņa līdziņēma mani uz treniņiem vienmēr. Es sportoju, jau sākumā spēlējos, jā, smilšu bedrē. Un tad jau sāku lēkāt. Jā, un sportoju, cik es atceros. Un tāpēc tas bija mans sapnis vienmēr – cīnīties pa medaļām. Un izdevās, izdevās arī vienreizīt izcīnīt. Izdevās. Tā. Tad, ko mēs tagad darām? Jā, es neuzgāšu. Vai es agriezt karpu uz diviem, jā? Uz divām pusēm, uz divām daļām. Kā tev ar kartupeļiem viss kārtībā? Cik mums vajadzēs apmēram? Cik? Kartupeļīs. Es domāju, tā cik tu gribētu likt? Es domāju, daudz ne. Olē. Tā. Vielīt. Tu varētu man sagatavot vielīt, lai es uzlieku zīvi uz dielu, lai viņš nav slepš. Kur tev var? Turpēc es devēšu, jā? Jā. Paldies. Olē! Nu tā. Cik kartupeļi mēs te... Es domāju, pietiks vēl vienu un pietiks un tad uz pusēm. Un liksim, ja mums debišanās ir ieslēgta, vai ne? Ne? Es tu viņu ieslēgšu. Cik grādi tu gribētu? Es domāju, 220 varbūt. No, 230, lai uzreiz. O, jā, tu karstāk, jā. Un pēc tam varbūt liekam mazāk, lai uzreiz. Labi. Ok. Mums vēl gurķieši arī būs pēc tam. Kā tur ar receptēm? Mums kāds ir jau uzrakstījis recepti? Kas pirat? Ar mazsalītiem gurķiešiem, kā ir ar receptēm? Mēs palūdzam skatītājs, lai kāds... Jā, vēlreiz palūdzam rakstīt, jo nu, mēs gribam dzirdēt, kādas ir... Nu, varianti, kādi varētu būt varianti. Bet, Ineta, kāpēc šī recepte šodien? Kāpēc kārpa? Kāpēc kārpam? Šī. Tāpēc, ka man ļoti patīk atgriezties bērnības atmiņās. Un kārpa ir tas, ko gatavoja mans tētis. Viņš makšķernieks un gāja. Es dzīvoju Latgalē, jā, krāsā zilo ezeru zeme. Sveicieni Latgalē, es mīlu šo Latvijas. Es būšu sestdienā Rēzekne. Ar koncertu? Jā, mēs šodien ierakstīsim Rēzeknes himnu ar citu. Jā, būs Rēzeknes pilsētā himna, bet tu nopiedot tas, jā. Varētu mūs kā bišķiņu uzdziedāt tad? Jā, baigs man Rēzeknes. Nu, šodien iesim cauri visi. Tu vispār droši vien bieži dzied, ne, kad gatavo? Jā, ar citu. Tas arī palīdz. Mana mamma vienmēr teica, ka ja tu dziedi un vispār smaidi ar iedienam, tas dod arī to labo auru. Mm. Un tad viss sanāks vēl garšīgāk un vēl labāk. Es viņus mazgāšu, ja tos kartupeļus. Bet ar to smaidu ir tā, ka visu, kad dari ar smaidu, man liekas, labāk sanāk. Tā, piekritu tev. Tāpēc uz smaidā. Nu, jā, tu arī ļoti piestāvi. Paldies. Tā, nogriežam visu lieko, jā, lai mums tikai to... viss gatavs jau. Ar tiem laikiem, cik ilgi jācep? Zīvi mēs cepsim 30 minūtes un pēc 25 minūtēm liksim klāt arī krējuma diļu mērcī. To mēs pagatavosim tūliņ, bet es izņemšu krējumu. Jo mums ir palikušas apmēram 5 minūtes, ir līdz reklāmas pauzes. Mēs varam zīvi likt, mums vajadzēs sals, sals, piperi, un tad mēs varam likt jau, kad būs gatavs. Tikā superīgi. Mērķi vēl... Nē, te, nu, te jau sildes, jā? Tad, un piperi. Bet izņem. Tulīt. Si. Nav karsā. Tā nav cimdiņa, ja? Nav, man nav itaļu rokas. Ah, cik labi. Mamma mija, ja? Ok. Tad pipari ir šeit. Tev jāsagriež kartupeļus uz pusēm vēl. Sim. Jāiegriež nedaudz kartus vēl, ja? Tulīt. Man tāds sajūta, ka mēs kaut kur steidzamies bišķi, ne? Nē. Vienkārši es pirmo reizi redzu tik lielu zīvi, un tāpēc zinu, ka es tā skapus. Starp citu, jā, bet itālieši jau
Labprāt, jūras veltis. Nu, es arī no sālās nāku, jā. Bet, zini, es nāku nevis tieši šitas uz puse vēl, jā, vajadzēs. Jā, un iegriezt vēl kādru tālē. Ko nozīmē iegriezt, es atvedu? Ot, redzi, tagad tu zinās, labi, es to izdarīšu un tu pastāstīsi. Es griežu uz pusēm arī šiem, jā? Jā, nu labi. Nē. Es nē, tad pasaki. Nu, būs maziņi. Šādi gribi iegriezt. Es zinu, kā domāju, uz pusē, un tad tu nedaudz iegriež, jā, katrā. Un tad ar eļiņu var apliet. Si. Un tad iesūcāsim garšīgāk būs. Mazus arī var variācijas, vai ne? Nu, jā. Tāpēc tā... Gan mazajiem, gan lieliem šodien tā recepte. Tā, sāli. Tad, kas ir vajadzīgs tajā karpā iekšā? Nē, kas, tā ir ļoti vienkārši recepti. Teicis, nesam mājās zīvī, vienkārši tā vat attaisa, klāt sāls, pipari, jo, kad mēs augām, nebija nekā daudz garšvielas. Protams, kaut ko cilvēki gatavoja paši, jā, kas izauga un tad. Mm-hmm. Bet man liekas, man vispār garšu jau vienkāršāk, jo labāk. Jā. Tāpēc mēs cik neko daudz... Cik jūs esat ģimene, Ineta? Cik jūs bija, nu... Es biju vienīgā meita savā. Mhm. Un tagad man ir divi bērni. Redzi, jau sapņoju par vēl vienu dēlu, kas atklājās. A tu jau gribētu vēl... Protams, bērnu? Gribētu. Tas taču ir tik forši un skaisti. Vai, cik smuki. Tev ir bērni? Nē, man nav. Nu, viss priekšā. Ajadzētu domāt. Skaistās emocijas vēl viss priekšā. Jā. Varēs viņiem gatavot. Es savoti, latviešu bērni ir savādāk nekā itāļu bērni. Ar ko atšķirās? Nu, ar to, ka, piemēram, ja tu latviešu bērnam, nu, es nedaudz atvēlu. Ja latviešu bērnam, tu, piemēram, es redzu lidmašīnā vai vienkārši kafenīca, tu iedod viņam zīmulīti un lapiņu, un tu latviešu bērni sēž tā kā lelīte, un zīmē tev visu pasauli, gleznu visu pasauli, tik skaisti. Itāļu bērns kliedz, un tā, un gribu to, un ir, mēs esam izlutināti, savazi tādi. Nu, tādi, nu, līdz ar to, es redzu, varbūt itāļu latviešu bērns varbūt sanākt tā uz pusēm. Es tieši to padomāju, vai ne, ideāls variants, man liekas, būtu. Nu, tā ir laba lieta. Aizdomājies. Es arī mēģināšu, zin kā, uz augšu, uz tālu skatīties, lai man arī kādu medalu. Aha. Ok, tāda. Jā, zivs kā tu. Sāls, pipari un... Sāls, pipari un visus priekšu. Varam likt krāsnā. Šos neliekam, jā? A, tev viens tikai? Nē, nē. Vajadzētu kartupeļus atsevišķē. Nu, to arī izdomāsim tūlīt, jo mēs pēc minūtītes iesim reklāmās pauzēm. Un tad, kad mēs atgriezīsimies, mēs stāstīsim vēlreiz, ko mēs šodien gatavosim, kāds ir process. Un, protams, būs arī ļoti labi pārsteigumi, jo es lasīšu arī jūsu komentārus un vēstules. Un rakstiet, lūdzu, visus tur variantus, kā var... Kā ir latviski? Masalīts gurķiši. Masalīts gurķiši, jo te... Redz, cik skaists vārši tev jauns parādījies tagad. Kamēr mēs te tagad gaidām, kā karpa te izveidojies, es tev nedaudz patīrīšu galdu, jo mana mamma pateica Robertu. Galds vienmēr virtuvē jābūt tīram. Līdz ar to es tīrīšu nedaudz. Bet ļoti gribētos jau kartupeļus arī ielikt. Jā, tulīt. Mēs varam arī zivi klāt nekas. Tulīt, Ante Giovanna, atnesis, kad mēs iesim reklāmas pauze visu ļoti arī. Ļoti gribas jau iepazīt, viņu tu tik daudz bieži piemin. Jā, 20 sekundītes. Bet zini, kā mēs darām šajā 20 sekundītes, kamēr mums nav. Tad es lasīšu vienu komentāru. Da. Paldies, Roberto. Modris, gaivišos, modris, buongiorno. Paldies, Roberto, ka tu tik labi runā latviešu valodā. Trešdien tu teici deliņš siera, augšam deliņš apakšā. Pareizi jāsaka delītis no vārda dēlis, nevis no vārda dēls. Paldies, tev lielas! Pavāršos ar Roberto Meloni. 100 dienas, 100 receptes. Recepšu grāmata no Latvijas Itālijai. Mamma, cara mamma, tranquilla. Che tuo figlio starà benissimo e insieme mangeremo tantissime meravigliose pietanze lettoni. Tātad šie ir delīši, nevis deliņi, jā? Ok, esam atpakaļ. Labs dienas labiem draugiem. Ko par mani? Brīnišķīgo, fantastiko Inetu. Buongiorno, Ineta. Kā iet? Ļoti labi, zivs gatavojās, kartupeļi krāsnī. Un tagad, man liekas, mums ir laiks ķerties pie gurķīšiem. Jā. Kas jau gaida mūsu leduskapī. Kā mēs bijām reklāmas pauzē, mēs jau ielīkam oliveļa.
foļu oliveļa, sagriezam, iegriežam tos kartupeļus, dillēs pa virsu un uz urrā. Tad mēs tagad paņemam gurķīšus. Jā. Jā. Šos es jau pagatavoju mājās vakar. Paņēmu gurķīšus, dillītes, ķiplokus, pielēju minerālu ūdeni, atstāju uz nakti. Un re, kur ir gatavs, jā, bet mēs šo pašu visu izdarīsim arī tagad. Vienkārši, kad mēs ēdīsim, lai to ir iespēja pagaršot. Jā, protams. Tas ir ļoti, tā ir ļoti vienkārša recepte, jā, es domāju, tu to arī labprāt pieliet. Es varu to jau tagad pagaršot nedaudz? Protams. Bet jo, labi, zin, kā vasara jau mēs ļoti visi gribam svaigos dārziņus, bet tad atnāk brīdis kaut kādā jūlija beigās, ka prasās kaut kāds jau bišķi tā kā ar sāli. Jā. Vai, jā, un man liekas, masavīgi gurķieši ir ideāls risinājums. Inetiņa, nāc. Saproti, te ir, tu man esi sportis, es saproti, bet te ir itāļu virtuve īstenībā. Jā, kur? Nāc. Esi kādreiz vispār garšojis pirms tam? Esmu, bet īstenībā mājas taisīt, es perku veikala reizēm, jā. Tagad varēs pats pagatavot, jā? Un no tevis vēl pie tam vēl garšīgāki, kolosori, paldies. Senāts, šis viss ir mazgāts, es tā saprotu pareizi. Jā. Tad mēs paņemsim dielītes ten. Nē. Un ķiploku arī tev, tavs uzdevums. Ā, nav mazgāts, jā? Cik vajadzēs visi, nē? Nu, cik te mums paskaties? Es domāju, sešas. Jo viņus diezgan cieši jāsalikt, tad garšīgāk. Mazgāšu tev viņus un pēc tam ar ķiplokiem arī. Protams, kur tad no, bez ķiplokiem? Pēc kartas šokā esmu atpakaļ dzīvē. Nu, diezgan ātri tev. Es, diezgan ātri. Esmu emocionāls, vardī, no vīrus jūras. Klausi, sartī, tu sacensības. Tev sanāca, kad arī satikties ar itāļiem? Vai sacensties ar itāļiem? Ar viņiem nav iespējams nesatikties, jo viņi ir visur. Viņus visur dzird. Starcītu. Sanāca varbūt ar viņiem arī draudzēties, kontaktēties. Kā tur ir? Ir atšķirība starp nacionalitātes, starp kultūram, arī sportā? Tu zini, ka tu esi tāds ļoti koncentrējies uz rezultātu. Tad visi ļoti diezgan... Vienādi. Nopietni. Katrs domā par sevi, katrs domā par savu rezultātu, katrs cīnās par savu valsti. Un līdz ar to mums nav kaut kādās komercsacensībās, nu, jau izdodas bišķi saprunāties, jā, bet pārsvarā man vienmēr gribējās pajautāt itāļiem, ja es braucu atpūsties uz Itāliju, kur tad jābrauc? Jā. Man ir divas nedēļas atvaļinājums un gribētos ar mašīnu vēl pabraukt, bet nekad nebija izdevies. Un tagad, tu esi bijusi Sardīnijā? Nē. Nu, redz, Ine, tev patīk jūra peldēties, sauļoties, priecāties, nos atvainos. Paskaties, šī ir Sardīnija. Skaidrs. Tā ir jūra, tas nav baseins. Es nezinu, piemēram, nu, lai tu svinētu savus 5 gadus, nē, pēc tam savu, nu, zelta medaļu paskaties. Ko tu dari septembrī? Brīvs? Varam sarunāt? Tu zini, es tiešām nevaru neko apsolīt. Man galvenais, lai man vispār ir padoma un pa datumiem atsevišķi jārunāt. Izmrāc, tāpēc, ka tiešām varētu braukt uz Itāliju, pat uz Sardīniju, jo... Kāpēc es to karpu nemāku griezt? Tāpēc, ka tevis mana mamma dara, mana ģimene. Šī ir mana mamma, es piektais bērns. Mamma un tētis 55 gadi kopā. Septembrī. Jā, septembrī būs, 19. septembrī. Un es tieši septembrī gribētu, beigas arī raidījumu, un es gribētu prezentēt savu recepšu grāmatu, kur būs 100 receptēs. Un starp tām receptēm būs arī... Labs treniņš, tā turpinam, tā turpinam. Un starp tām receptēm būs arī tavējā. Nu jā. Cik patīkam. Saproti, izrunāsim, sarunāsim pēc tam. Jā. Tagad tiekam gala ar... Ķiploks, jā, bet tā laika mums ļoti bet... uzmanīgi, mierīgi, nesagriezt pirkstus, bez trāku kulībām. Nē, tā mana mamma dara mājas parasti. O, jā? Jā. Tā es ieberu, skaties, jā, kā gatavot, lai tu pēc tam nepērsies veikalā, bet pats pagatavot. Paldies tev, jā. Kur mums ir ūdens minerālais, kaut kur vajadzētu būt, ne? Tas ir pārastais, mums vajag minerālais. Ā, nekur ir, es jau visu sagatavoju tev. Tā. Bišķiņ. Jā. Un tad liksim, bet gazēts vajag ūdens, vai kā? Nu, tas ir tās jau pēdējo gadu recepte. Nu, viss kaut kās var arī vienkārši vārīt to ūdeni. Bet maina garša gazēts vai negazēts ūdens? Tas ir savādāk? Nedaudz savādāk garšo, jā, atkarībā no garas stāvokļa, no tā, vai tev lediskāpī ir minerāla ūdens, vai... Es griezīšu viņu strēmelītes, vai ne? Tieši tā.
Bet šeit arī ļoti brīvi, ja? Kā tev sanāk? Tā sanāk galvenais, lai pirksti nav paliek veseli, traumē. Desmit. Bez traumām visur svarīgi, gan sportā, gan virtuvē. Vai? Jā. Un kā tu brauc ārzemēm? Tu brauci ārzemē tur sacensībām. Kā tev bija ar virtuvē? Tev bija problēmas, piemēram, pierāsties pie ēdieniem un tā tālāk. Vai tu brauc ar saviem ēdieniem, pat no mājām? Ar saviem, nē, bet, kā es jau teicu, tāpēc man no tām dienām, man liekas, jo vienkāršāk, jo labāk. Un kā mans dietologs arī teica, jo tuvāk zemē, jo labāk. Jā. Galvenais, lai nekāds nav pārstrādāt pārtika, jā, bez rūpnīcas piedalīšanās, bez iespējas dabiskāku, veselīgāku. Zīves, gaļa, tu ēd visu, jā? Es ēd visu, jā, gaļu varbūt retāk, vienkārši pēc garas tēlo. Tagad varbūt ir jaunieši, kuri skatās mums, un viņi nodarbojas ar sportu. Jā. Ko tu varētu viņiem ieteikt? Nu, runājot gan ne tikai par ēdienu, tiešām, nu, kāds ir tavas dzīves moto? Mans dzīves moto ir darīt to, ko tu mīli darīt, jo bez tā nekas nesanāks. Jā, sportā ir tiešām, kā saka, ja tu gribi kaut ko izcīnīt, tad tev jāmāk upurēties. Jā. Jā? Un ja tu nemīli to, ko tu dari, tad ļoti sarežģīti ar to upurēšanos. Un tāpēc es iesaku izvēlēties to, kas tiešām tu sirdī, jā? Jā. Un darīt pa 100%. Ļoti smuki, stenībā. Un pareizies piereizes, jā, disciplīna. Jā, jā. A tu gribētu kādreiz trenēt kādu? Vai tu jau to dari? Tā ir ļoti liela atbildība. Tu iedomājies, tu paņem cilvēku un praktiski iesaisties viņā dzīvē, viņā liktenī. Tāpēc, es ļoti, protams, esmu par to daudz domājusi, bet tam ir jāsagatavo sevi arī, jo ne katrs labs sportists var būt labs treners. Jā. Un noteikti kaut kur jāpamācās, nu kad pieredzējušā trenera sākumā. Jā, mamma kā trenere sapratu. Jā, jā. A kādas bija jūsu attiecības? Tā, nu, starp mammu un meitu mainījās kaut kā, kad viņa kļuva par tavu treneri? Cik atceros, viņa bija mana trenere un mana mamma. Bet es esmu ļoti patīcīga līdz šai dienai viņai, ka viņa nekad nevienu brīdi man nespieda darīt, nodarboties ar vieglu atlētiku, darīt to, ko es varbūt negribu darīt. Es vienmēr brīvā režīmā, jā, un viņa tieši iemācīja man mīlēt to vieglu atlētiku un kustēties un nesēdēt uz vietas pats svarīgākais. Bet vispār bērnībā es dažādi sporta veidus mēģināju, kur arī nebija mamma treneri un baudīja tāpat. Es lasu tavu interviju, kur tu reiz, ka tu nolēmi tomēr atstāt savu karjeri un domāt par savu ģimeni. Vai tev bija grūti vai, kā tu nolēmi tā? Tas nebija lēmums, ko pieņem vienā dienā, protams, jā, un Dēls jau bija paudzies un tā nepārtraukta ceļošana. Es redzēju, ka viņam vajag režīmu, viņam vajag vienu patstāvīgu vietu dzīvē. Jā. Arī es pati jūtos kā sportisti, ka es esmu atdevusi, izdarījusi visu Eiropas čempionāts, pasaules čempionāts, olimpiskās spēles. Vajag vēl piedot? Es domāju, ka mēs varam taisīt cietumus un gaidīt 24 stundas vai nu. Šo rītdienā tad iedošu pagaršot arī gatavam tieši tā. Nākošam viesim. Tā es nododu, jā. Jā. Ieliksim. Paldies tev. Redz kā. Jā, un vienkārši tas jau tāds bija pārdomāts lēmums. Protams, pēc olimpiskajām spēlēm tik daudz man bija līdzjūtēju vēstules un tāds milzīgs visas valsts atbalsts, ka tas man lika vēl aizbraukt uz vienu treniņu nometni. Jā. Un tomēr izbaudīt arī tiešām to atbalstu, jo vienmēr viņš ir bijis, jā. Bet te pašā laikā es saprotu, ka arī fiziski vairs nespētu, kā es teicu, pa 100% sevi veltīt šīm. Bet bija tā, ka es saprotu, tev piedzīvā pirmais bērns. Jā. Un tu atgriezies atpakaļ uz sacensībām, vai ne? Mm-hmm. Un tu arī vinnēji pēc tam to bērnu, pēc pirmā bērna. Mm-hmm. Ar ne, varētu būt tā, ka tagad tu nolēmi ģimeni, ja? Tu nesanāksi varbūt, ka kādreiz atgriezīsies atkal sacensībām un atkal kādu labu medaļu dabūsi Latvijai? Nē, tu zini, es tomēr tā kā audzināta esmu, tā, ja esi kaut ko pateicis un nolēmis, labāk padomā 100 reizes pirms tu paziņo, ja? Jā. Bet tad vairs nemaini savu lēmumu un tāpēc es varu garantēt, ka es neatgriezīšos. Un tagad atris par tiem zvanīt. Jūs varat zvanīt tieši. Un mums jau ir pirmais zvans. Halo, labdien! Gribētu paprasīt, no kurām tā recepte?
No kurienes tā šī recepte, jā? Jā. Kā tevi sauc? Māris. Māris. No kurienes šī recepte? Tētis man bērnībā, viņš gāja mašķirēt, atnesa zivi, un tāpēc, ka tur nevajag nekādus īpašus produktus jā. Pievienot klāt. Viss, kas mums mājās bija tieši tā. Bija sāls, pipari, zivs un krējums ar dilēm. Māri, no kurienes tu zvāni? Viņš vairs nav. Čau, Māri. Paldies tev, ka tu zvāni. Kas notika ar karpu šeit? Jau viss izveidojas. Kā tev liekas? Vēl mums vajadzētu minūtes 10, un tad mēs liksim klāt krējumu ar dilēm. Tāpēc mēs tagad varam tieši sājaukt jau krējumiņu ar dilītēm, kad atsevišķajā trauciņā mazajā. Protams. Man ir gan šī, ja tu gribi. Ko pēc tam mēs pievienam.